Šeit man ir magnēts, kas ir piekārts pie auklas, ļaujot tam šūpoties kā svārstam. Un man ir arī šis vara bloks, kas nepiesaista magnētus, jo varš nav magnētisks. Bet paskatieties, kas notiek, kad es šūpinu magnētu virs vara. Tas notiek tāpēc, ka magnēts inducē elektriskās strāvas varā, un šīs strāvas rada savu magnētisko lauku, kas pretojas un palēnina magnētu, un magnēta kinētiskā enerģija tiek pārvērsta siltumā vara iekšpusē. Bet kas notiktu, ja tā vietā, lai šo enerģiju izšķērdētu kā siltumu, mēs to varētu izmantot, lai darbinātu kaut ko? Es pavadīju nedaudz laika, izveidojot šo neliela mēroga prototipu, kur uz sviras gala ir daži magnēti, kas ir piekārti ar zemes berzes gultņiem, un tas ļauj tam šūpoties gluži kā svārstam. Bet esmu aizvietojis vara bloku ar vara stiepli, kas ir uztītas spolē, kura pašlaik neko nedara, jo stieples gali nav savienoti. Kāpēc gan mēs nepievienojam tam mazu LED, lai redzētu, vai varam to darbināt? Tātad LED īsu brīdi iedegas, kad magnēti pārvietojas garām spolei, bet šķiet, ka tas notiek tikai tad, kad magnēti pārvietojas no labās uz kreiso pusi. Un es domāju, ka tas ir tāpēc, ka spole ģenerē maiņstrāvu, bet LED nepieciešama līdzstrāva. Lai to labotu, es varu izmantot dažus diodes, kas būtībā ir vienvirziena vārsti elektrībai, un savienot tās tā sauktajā pilna tilta taisngriežu schēmā, kas pārvērš maiņstrāvu par līdzstrāvu. Un tas arī nozīmē, ka es varu pievienot kondensatoru, lai uzglabātu enerģiju starp katru svārstību. Cik foršs tas ir, vai ne? Tagad mums vajadzētu šo lietu palielināt un paskatīties, ko vēl mēs varam darbināt. Par laimi, man jau ir liels 3-stūrveida rāmis no veca trebušeta projekta, kas ir ideāla platforma svārsta testam. Un man ir palicis pāri alumīnija doba profils, lai izgatavotu jaunu svārsta sviru. Bet kāpēc vispār mēģināt iegūt enerģiju no svārsta? Svārsts ir mehāniskās enerģijas uzkrāšanas veids. Tāpat kā ar zemes berzes gultņiem, sviru var pacelt un tā var uzturēt vienmērīgu šūpošanos, līdz berzes to palēnina. Un ar izturīgo rāmi ir ļoti viegli pievienot svārstam lielāku svaru, lai uzkrātu vairāk enerģijas. Lai uzlādētu svārstu, es vienkārši paceļu svaru un atlaižu, un šajā gadījumā tas priecīgi šūposies vairāk nekā stundu. Un mēs varam uzbūvēt ģeneratoru, lai pārvērstu uzkrāto enerģiju izmantojamā elektriskajā enerģijā. Ģeneratorā ir daudz magnētu, kas uzstādīti ar mainīgu polu virzienu, un abām pusēm ir vienāds magnētiskais spēks, bet mums rūp tikai tā puse, kas vērsta pret spoli. Pievienojot mazus magnētus starp lielajiem, pagrieztus noteiktos virzienos, mēs varam izveidot tā saukto Halbacha masīvu, kas pastiprina magnētisko lauku vienā pusē un to vājinā otrā pusē. Mēs varam to pastiprināt vēl vairāk, pievienojot aiz magnētiem dzelzs plāksni, jo dzelzs dod magnētiskajam laukam vieglāku ceļu, lai tas varētu atgriezties atpakaļ. Tas palīdz koncentrēt vēl vairāk magnētiskā lauka vienā pusē, cerams, radot lielāku jaudu spolē. Tātad aizmugurējai plāksnei man ir šī zema oglekļa tērauda loksne, kas ir apmēram 99% dzelzs. Bet es nekad neesmu apstrādājis tēraudu ar savu paštaisīto CNC frēzēšanas iekārtu. Tāpēc es paņēmu jaunu karbīda gala frēzi, izvēlējos ieteiktos padeves ātrumus un griešanās ātrumus, un nospiedu avārijas apturēšanas pogu. Izskatās, ka manam vārpstam vienkārši nepietiek griezes momenti pie zemajiem apgriezieniem, kas nepieciešami tēraudam. Tāpēc es samazināju griešanas dziļumu, un tas griez daudz labāk. Un tagad mums ir zema oglekļa tērauda aizmugures plāksne Halbacha masīvam. Tad es izdrukāju ar 3D printeri plāksni, kas noturētu magnētus ideālā attālumā ģeneratoram, tāpēc es iespiežu magnētus izdrukātajās vietās. Un, kad tas bija pabeigts, bija pienācis laiks pārbaudīt, vai man ir izdevies veiksmīgi uzbūvēt Halbacha masīvu. Tātad aizmugurē magnētiskais lauks joprojām bija klāt, bet tas bija ļoti vājš. Patiesībā tas bija gandrīz nemanāms, kamēr priekšpusē tas bija neticami spēcīgs. Kas ir lieliskas ziņas, jo šo magnētu noņemšana nebūtu viegla. Tagad magnētu plāksnes var piestiprināt pie svārsta sviras gala. Un es izmantoju dažus alumīnija profilus, lai izveidotu platformu zemāk, pie kuras piestiprināt spoles. Lai uztītu spoles, es vispirms izdrukāju veidni no caurspīdīgas sveķu materiāla ar Formlabs Form 4 printeri, ap kuru pēc tam var uztīt 0,4 mm emaljētu varas stiepli. Lai izveidotu spoli, pēc tam es izdrukāju šo tilta izskata konstrukciju, kas tiks piestiprināta pie platformas zem svārsta. Un spoles var vienkārši pieskrūvēt starp magnētiem.
Un pievienojot nelielu LED, tas darbojas tieši tāpat kā mazā mēroga prototips, pie kura es pēc tam pieslēdzu pilna tilta taisngriezi, dažus kondensatorus un savu voltmetru, lai redzētu, kādu spriegumu tas ražo. Tātad mēs jau ģenerējam 4 voltus, spriegums lēnām kāpj, es pieņemu, ka kondensatoriem vajag nedaudz uzlādēties. Lūk, LED iedegs pie 8 voltiem. Kad ģenerators darbojās, es uztinu vēl 5 spoles, lai palielinātu jaudu, kopā 6 spoles. Bet tad pamanīju, ka svārstam tā izmēra dēļ ir daži milimetri sānu kustības. Lai novērstu jebkādas katastrofālas sadursmes, es izgatavoju šos mazus atduras vadotnes, lai magnēti ejot garām spolēm paliktu centrā. Un, lai pārbaudītu šo jauno spoļu bremzēšanas spēku, es savienoju visus vadus kopā, izveidojot tiešu īssavienojumu. Un ar vienu šūpošanos svārsts pilnībā apstājas. Pēc tam es pieslēdzu osciloskopu, lai redzētu spriegumu, ko rada spoles, un pamanīju nelielu problēmu. Šis ir maiņspriegums, ko rada ģenerators, un jūs redzēsiet, ka katrs viļņa cikls nav ar vienādu spriegumu. Tas pakāpeniski palielinās un pēc tam samazinās. Un tas notiek tāpēc, ka viena spola rada apmēram 15 voltus, un magnētiem pārējot pāri vairākām spolēm, spriegums summējās, līdz vidū tas sasniedz apmēram 80 voltus. Es domāju, ka vienīgais veids, kā to atrisināt, ir savienot spoles pa pāriem un katru pāri pieslēgt savam pilna tilta taisngriežu blokam. Par laimi es jau esmu pasūtījis pārāk daudz diodus, kuras var izmantot, lai izveidotu 3 pilna tilta taisngriežus, izmantojot šo prototipu PCB plati, ko var piestiprināt blakus spolēm ar 3-dimensiju drukātu stiprinājumu un pēc tam pieletēt. Tātad tagad, ja es izmēru izejas spriegumu ar osciloskopu, mēs varam redzēt, ka diodes dara savu darbu, saglabājot spriegumu pozitīvu. Bet arī tas, ka sprieguma pīķi ir daudz vienmērīgāki, nedaudz virs 30 voltiem. Tad es paralēli salodēju kopā vairākus lielus kondensatorus, lai izveidotu 50 000 mikrofarādu kondensatoru bloku, un es izveidoju 2 šādus blokus, kopā iegūstot 100 000 mikrofarādu, jeb 100 milifarādus, lai starp katru svārsta kustību uzkrātu pēc iespējas vairāk enerģijas. Un tagad svārsta ģenerators būtībā ir pabeigts, tāpēc pievienosim atsvars atpakaļ un paskatīsimies, ko ar to varam darbināt. Labi, sāksim tikai ar vienu LED, jo zinām, ka tas darbojas, un pārliecināsimies, vai viss joprojām darbojas tagad, kad svārsts ir pabeigts. Kondensatoriem vajag nedaudz laika, lai uzlādētos. Tas kļūst gaišāks. Paskatīsimies, vai varam darbināt vairāk nekā vienu. Lūk, 2 LED. To tas darbina bez grūtībām. Tas ir nedaudz blāvs, tāpēc pastamsim svārstu vēl mazliet. Pamēģināsim 3 LED. Kā būtu ar 4 LED, 5 LED un visbeidzot 6 LED? Tā kā LED iedegšana šķiet diezgan vienkārša, pamēģināsim darbināt vēl dažas lietas. Piemēram, kā būtu ar elektrisko motoru ar ventilatoru? Tam ir ļoti daudz jaudas. Šīs ventilators tiešām izsūc enerģiju no svārsta, bet es to nolikšu uz grīdas, lai parādītu, ka es to nedarbinu ar bateriju savā piedruknē. Vai nav forši? Kustības pārvēršana kustībā caur elektrības ģenerēšanu. Tagad mums ir liels svārsts, kas uzglabās enerģiju kā mehāniska baterija, un ģenerators, kas pārvērtīs šo uzkrāto enerģiju lietderīgā elektrībā. Bet kā mēs varam uzglabāt vairāk enerģijas? Vienkāršā atbilde ir palielināt gravitācijas potenciālo enerģiju šūpošanās sākumā, paceļot svaru augstāk, taču tas rada dažas problēmas. Kad svārsts šūpojas, laiks, kas nepieciešams pilnam šūpoles ciklam, ir nemainīgs, un to nosaka šī formula. Būtībā tikai svārsta kāta garums ietekmē šūpošanās periodu, un palielinot svārsta svaru vai tā šūpošanās augstumu, pilna šūpoles cikla laiks nemainās. Tomēr tas ir spēkā tikai tad, ja svārsta šūpošanās leņķis ir mazāks par aptuveni 10 līdz 15 grādiem. Ja es palielinu svārsta leņķi līdz 12, lai maksimāli palielinātu uzkrāto enerģiju, katra šūpoles cikla laiks ievērojami palielinās. Tas nozīmētu, ka ģeneratoram būtu nepieciešama daudz lielāka kondensatoru baterija, lai starp šūpošanās reizēm uzturētu nemainīgu jaudas izlaidi.
Turklāt spriegums, ko ģenerators rada, ir tieši proporcionāls svārsta ātrumam tā šūpošanās apakšējā punktā. Tāpēc, atlaižot svārstu no lielāka augstuma, sākotnēji tiek ģenerēts augsts spriegums. Tad, šūpošanās beigās, spriegums būs daudz zemāks. Tāpēc es domāju, ka labākais veids, kā uzkrāt vairāk enerģijas, ir vienkārši palielināt svaru un saglabāt šūpošanās augstumu zemu. Un šādā veidā spriegums un šūpošanās ilgums ir daudz vienmērīgāki. Un mēs varam pievienot sprieguma regulātoru, lai ģenerators varētu darboties līdz 30 voltiem. Un tas var darbināt LED gaismas ar ērtākiem 8 voltiem, kas nodrošina vienmērīgu jaudas padevi vairākas minūtes, pakāpeniski pārvēršot svārsta enerģiju gaismā. Interesanti ir arī tas, ka svārstā uzkrātā enerģija ir tieši proporcionāla tā šūpošanās augstumam, un mēs varam izmērīt šūpošanās augstuma samazinājumu, lai aprēķinātu LED gaismu jaudas patēriņu. Tātad, sākotnējais šūpošanās augstums ir 18 cm virs centra punkta. Mēs varam atlaist svaru, lai darbinātu LED gaismas. Pēc 3 minūtēm šūpošanās un līdz ar to arī gaismas ražošanas, svārsta šūpošanās augstums ir samazinājies aptuveni par 13 cm. Kas 40 kg svaram ir vienāds ar 51 džoulu, un tā kā 1 vats ir 1 džouls sekundē, tad 51 džouls dalīts ar 180 sekundēm ir vidējā jauda 0,28 vati, kas ir diezgan maz, bet ja es pieslēdzu tos savam regulējumam barošanas avotam ar to pašu spriegumu, tas šķiet pareizi. Es pat varu izmantot USB sprieguma regulātoru, lai uzlādētu savu telefonu, lai gan, ņemot vērā, ka maksimālā uzkrātā enerģija svārstā ir tikai apmēram 0,02 Wh, man vajadzētu pacelt svaru gandrīz 1000 reižu, lai pilnībā uzlādētu akumulātoru. Tie nav 1000 šūpojieni, tas ir svara pacelšana un tā palaišana, ļaujot tam apstāties pilnībā 1000 reižu. Turklāt šķiet, ka telefons starp katru šūpojienu pārāk ātri izlādē kondensators. Kā rezultātā uzlādes ātrums ir nevienmērīgs, un tas telefonam nepatīk. Kā būtu, ja mēs mēģinātu darbināt kaut ko, kam nepieciešams ātrs jaudas impulss? Piemēram, šo 400 kV dzirksteļu ģeneratoru. Labi, dzirksteļu ģenerators 3, 2, 1. Tas vienkārši ir absurdi. Vai kā būtu ar to, ka svārsta šūpošanās kustība pārvērš lineārā kustībā, izmantojot mana paša taisīto elektromagnētisko palaidēju? Šis palaidējs iepriekš tika izmantots, lai ar magnētiem un elektrību palaistu radiovadāmo lidmašīnu debesīs. Un laikam es to biju nolicis blakus kaut kam metāliskam, jo tas ir nedaudz bojāts, bet tam nevajadzētu traucēt tā darbībai. Tātad, ja mēs to pieslēdzam pie svārsta ģeneratora, vai mēs varam palaist šo papīra lidmašīnu? 3, 2, 1. Tā kā man šķiet, ka svārsts ar vienu šūpošanos nerada pietiekami daudz jaudas. Tāpēc es ļaušu kondensatoriem uzlādēties un mēģināšu vēlreiz. Labi, kondensatoriem tagad vajadzētu būt uzlādētiem, tāpēc nospiedīsim palaišanas pogu 3, 2, 1. Ak, vau! Tas tiešām labi nostrādāja. Tātad, lai gan svārsta baterijai varētu būt briesmīgs enerģijas blīvums salīdzinājumā ar mūsdienu litija baterijām, ar to noteikti ir jautri eksperimentēt darbnīcā. Ceru, ka jums šis projekts šķita interesants, un liels paldies, ka skatījāties!